Re, viss ēters ir te! Turpmāk rīdziniekiem, kuri vēlēsies arī nākotnē saņemt nekustamā īpašuma nodokļa atlaides, ir jābūt e-pasta adresē. To paredz Rīgas domes atbalstītie saistošo noteikumu grozījumi. Noteikumu projektam iepriekš iebilda Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija, jo pēc iestādes ekspertu domām noteikumi rada nevienlīdzīgus birokrātiskus šķēršļus, un plašāk par to Ilja Kozins. Pagājušā gada izskaņā Rīgas doma nolēma ieviest jaunus nekustamā īpašuma nodokļa atvieglojumus un arī dažus jaunus nosacījumus to saņemšanai nākotnē. Lai turpinātu saņemt atlaides rīdziniekiem, nekustamā īpašuma nodokļa maksātājiem ir jābūt vaino oficiālai e-adresei vai e-pastam. Tādējādi Rīgas doma vēlas veicināt videi draudzīgāku saziņu ar iedzīvotājiem. Turklāt domas ieskatā lielākā daļa no esošajiem nekustamā īpašuma nodokļa maksātājiem lieto elektroniskās saziņas kanālus. Vairāk tiek akcentēts tieši uz nodokļu maksātājiem, kas ir tā, nu, kā jauna varētu tā definēt. Jā. Kam ikdienā saziņa ar elektroniskā formu ir parasti ikdiena. Vienkārši mēs gribam arī šo visu attiecināt arī ar pašvaldību. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā gan uzskata, ka šāds nosacījums pārkāpj iesniegumu likumu, jo iedzīvotājiem ir tiesības valsts iestādēs vērsties arī rakstiski. Ilmārs Ziedonis norāda, ka iedzīvotājiem, ja viņi objektīvu iemeslu dēļ nav aktīvi e-vidē, tik un tā būs pieejamas atlaides. Par to viņiem laikus līdz taksācijas gada 1. Janvārim būs iesniegumā jāpaziņo ieņēmumu pārvaldei. Saskaņās aizsardzības noteikumiem atvieglojumu saņemšanai nav nozīmes tam, kādā formā persona vērsts uz iestādē. Gan tam iestādi ir iespējams atbildēt personai uz iesniegumu ar elektronisko saziņas kanāla starpniecību. Tas nozīmē, ka iedzīvotāji arī turpmāk varēs vērsties iestādē rakstiski, taču Vides ministrijai joprojām nav skaidrs, kā Rīgas doma vērtēs šos objektīvos iemeslus. Kā gan pārvalde izvērtēt, kuram ir vai nav pietiekami līdzekļi, lai nopirktu datoru vai teiksim, kāpēc personai būtu jānorāda, ka viņi var, piemēram, iet uz kādu publisku vietu, kur ir pieejami datori, internetu kafejnīcas vai kas cits, kur nu, šādus te pakalpojumus var saņemt. 85 tūkstošiem rīdzinieku ir tiesības saņemt nekustamā īpašuma nodokļa atlaides. Pašvaldībai vienas vēstules nosūtīšana izmaksā vidēji 70 centus. Un vismaz reizi gadā pašvaldība katram nodokļa maksātājam nosūta vismaz vienu vēstuli. Tātad gadā pašvaldība šiem mērķiem tērē apmēram 60 tūkstošus eiro. Ziedonis apgalvo, ka šo naudu varētu tērēt jēgpilnāk, piemēram, pabalstiem un darba algām. Tikmēr Vides ministrija saistošos noteikumus apturēt neplāno, taču uzskata, ka doma veido liekus birokrātiskos šķēršļus. Ilja Kozins, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.